Čau visiem! Es sēžu uz jumta Vietnamā vēl es esmu Vietnamā. Es nezinu, kad es šo te video publicēšu, bet uznāca tāds impulss uznākt augšā un uzfilmēt video par īstenībā par to, kas nāk vienkārši. Man nav nekāds iestudēts plāns, par ko es gribu šeit parunāt, vienkārši tas, kas nāks. Un šis te laiks īstenībā, tad, kad es esmu Vietnamā, man ir daudz ko iemācījis, tiešām ļoti daudz. Pirmkārt, tā ir tāda kā uzticēšanās pasaulē, kur man viņa patiesībā vēd. Un man kā cilvēkam, kas visu laiku dzīvoja galvā, šī te vieta Vietnamā man parādīja to, ka es ļoti daudzās situācijās nedzīvoju. Tā kā ļoti daudzos brīžos nedzīvoju, jo es izvēlējos caur galvu. Es dzīvoju caur savām domām, es ļoti daudz analizēju, ļoti daudz domāju, kā jābūt, bet es neļāvos notikumiem vienkārši notikt. Un šī te vieta, šie te cilvēki, dažādas situācijas, pārbaudījumi, kurus es gāju cauri kopā ar savu otro pusīti, ar Kasparu, gājām cauri. Un sapratām to, ka mēs ļoti daudz ko atlikām. Ļoti bieži daudz ko atlikām. Vēlāk, visu laiku domājām par nākotni, bet nedzīvojām šeit un tagad. Nedzīvojam šeit un tagad. Un tad, kad nāk šie te dzīvē pārbaudījumi, tikai tad tu sāc apstāties un paskatīties tā kā no malas uz savas dzīves, uz tām situācijām, ko tu iepriekš varbūt arī pieņēmi par taisnību, ka tā ir jābūt, bet tā bija ilūzija. Jā, tā kā ļoti interesants posms, ko mēs šobrīd izdzīvojam, principā. Īsāk sakot, šis te posms saucās kā pamošanās, varbūt kāds ir dzirdējis. Pamošanās, jeb savienošanās ar sevi, ar savu augstāko es. Es zinu to, ka ir cilvēki, kas šo arī iziet, šo te posmu. Patiesībā tā cilvēki ir ļoti daudz. Jo sākumā ir tā, ka tu nezini, kas ar tevi notiek, ir reāli tukšums. Un šis te posms, viņš ir par šo te pamošanos. Jo sākumā tu nesaproti, kas ar tevi notiek, tevi apstādina, tevi sāk modināt. Visas ilūzijas krīt. Ilūzijas krīt šajā te posmā, arī mums krīt ilūzijas. Un mūs atgriež, lai mēs dzīvotu no mūsu sirds, ne no mūsu galvas. Jā, šis te laiks arī man iemācīja dzīvot, un arī joprojām māca, tas nenotiek vienā dienā. Tas ir laika posms, kas man iemācīja un māca dzīvot šeit un tagad. Uzticēties līdz pēdējam, piemēram, arī šodien. Līdz pēdējam deva man tādas situācijas, lai es vienkārši uzticos dzīvei, kur mani ved. Vienkārši, kur man ved, man ir jāuzticās. Un kādreiz es to nepamanīju. Protams, kādreiz es to nepamanīju. Es biju tajā automātā, caur prātu dzīvoju, caur automātu, caur analizēšanu, kāpēc notiek tā, kā nav, tā kā es tā neplānoju, bet tā notiek. Un mums liekas tajā brīdī, tad, kad mums neiet nekas pēc plāna, tā kā nenotiek nekas pēc mūsu plāna, ir tāda situācija, ka
Mūsu pārbauda, vai mēs uzticamies vai ne, un parāda to, lai mēs uzticamies kaut kam augstākam dzīvei. Jo šeit neko nokontrolēt vairāk nesanāks. Jā. Jo man ļoti patika agrāk plānot. Ja man agrāk ļoti patika plānot nākotni. Es visu laiku domāju par nākotni. Es esmu cilvēks, kas visu laiku dzīvoja nākotnē. Bet es sapratu to, ka tā vairs nesanāks dzīvot. Šī te vieta man parādīja to, ka ir jāuzticās. Ir vienkārši jāuzticās. Jā, es skatos tagad uz Lady Buda. Es jums parādīšu. Ļoti skaisti. Ļoti skaista vieta. Jā, un es esmu pateicīga par to, kad es noriskēju un šeit atbraucu. Jo katra vieta dod savus uzdevumus, un es jūtu to, ka man šeit ir jābūt, ka mums šeit ir jābūt. Kad jāpamaina ir vide, lai tu iemācītos kaut ko jaunu. Un nekad dzīvē nav kaut kādas garantijas. Nekad dzīvē nav garantijas. Ir vienkārši jāuzticās. Jo tad tu iegūsi daudz ko vairāk. Citreiz tu vienkārši nevari saprast, kāpēc tev tur ir jābūt kā man. Ja? Es nezināju, kāpēc man šeit ir jābūt. Kāpēc man ir jānomaina lokācija? Jā, jau. Latvijā viss bija stabili, viss bija saprotami, zināmi, komforts. Bet es jūtu to, kad ir jāpamaina sava lokācija, tas, kur es esmu, lai iegūtu atkal kaut ko jaunu. Es vēlos ar šo te video pateikt, jā, nebaidieties. Jo tās bailes visas ir ilūzija. Tas patiesībā neeksistē. Bailes mums ir kļūdīties, bailes mums ir, ka mums nekas nesanāk. Bet patiesībā tas, no kā mēs tik ļoti baidamies, nemaz nav. Saprotiet, nemaz nav. Jo tad, kad mēs sākam uzticēties sev, augstākam spēkam, tad viss sakārtojas tā, kā tam ir jāsakārtojas. Un pat labāk nekā mēs varam domāt ar savu galvu. Tikai tā lūk. Es būšu pateicīga, jā, šai te vietai, kad deva man tuvāk sajust sevi. Un noņēma no manām acīm ļoti daudz slāņus. Ļoti daudz ilūzijas krita un bija jāsaskarās ar savām lielākām bailēm šajā te posmā, ar lielākām bailēm. Mums lika tās izdzīvot, lai mēs nebūtu no tām bailēm atkarīgi. Redziet, es nevaru pabeigt video, jo vienkārši informācija nāk. Jā, mums lika izdzīvot tās bailes, kuras bija iekšā mūsos. Iekšā jau bija šīs te kaut kādas bailes, kas nāca no bērnības, no kaut kādām pieredzēm pagātnē, ja, un ne tikai. Un tas viss izspēlējās, lai mēs to izdzīvotu, lai mēs to izlaistu, lai mēs to atlaistu. Jo tās bailes jau bija ilūzija. Ilūzija ir par to drošību, par to stabilitāti. Šīs te ilūzijas bruka, lai mēs būtu mēs paši. Lai mēs vienkārši uzticētos dzīvē, lai mēs nedzīvotu ilūzijās kaut kādās. Lai mēs dzīvotu, lai mēs sāktu vienkārši dzīvot. Vienkārši nāca informācija. Tas viss notika, lai mēs sāktu dzīvot. Tiešām, jo mēs ar Kasparu tieši lidmašīnu lido. Tieši lidmašīnu lido, es nezinu, vai jūs redzēsiet. Neredzēsiet, ir mākoņi. Jā, te ir, varbūt redzēsiet. Lidmašīna lido, jā, lai mēs dzīvotu. Lai mēs dzīvotu
Jo, ja mēs esam bailēs ikdienā, šaubās, ikdienā trauksmē un tā tālāk, tad mēs patiesībā nemaz nedzīvojam. Mēs esam programmā, mēs barojam šīs te programmas, barojam matricu. Un tad, kad mēs sākam iet to ceļu, kur mēs atgriežamies pie sevis, kur mēs sākam ignorēt programmas, kur mēs sākam ignorēt bailes. Jā, ok, man ir bailes, piemēram, es nezinu, no vientulības, jā. Piemēram, jums arī varbūt kādam ir bailes no vientulības, kādam ir bailes uzticēties. Mēs sākam lēnītiem, ok, ignorējam, sākam to ignorēt tās bailes un sākam izvēlēties savādāk. Bet līdz tam ceļam, kur mēs vēlamies tā kā tikt vaļā no tām bailēm, mums vienmēr būs pārbaudījumi no matricas, no citiem cilvēkiem. Vai kaut kādas situācijas jau mums būs ceļā un pārbaudīs, vai mēs tiešām gribam dzīvot no jaunās versijas. Tā jaunā versija, viņa uzticās cilvēkiem, piemēram, jā. Viņai nāk vieglāk daudz kas dzīvē. Viņa dzīvo jau foršās attiecībās, veselīgās attiecībās, tā jūsu versija, tā versija jau dzīvo foršās attiecībās, labās attiecībās, kur tevi atbalsta, kur viens otru atbalsta, uzticās un tā tālāk. Tā tava versija jau dzīvo šādās te attiecībās, vienkārši tajā ceļā tev pārbaudīs. Vecā versija vilks atpakaļ. Vai tu tiešām to vēlies dzīvot tajā jaunajā versijā, jaunajā līmenī? Jo tur ir pavisam cita enerģija tava. Tur ir augstāk tava enerģija, jo tu esi mazāk šajās te bailēs, mazākā ietekmē, jo tev ir mazāk bailes, mazāk šaubas par kaut ko. Jo tu esi brīvāka vai brīvāks no šīs te ietekmes. Un tu lēnītēm sāc pārvaldīt savu dzīvi, jo mums vairāk ir bailes, jo mums lielāk ir trauksme, jo ir kaut kādas piesaistes vairākas, jo tajā brīdī mēs neesam mēs paši, mūs vada. Un tā ir ilūzija, ka mēs dzīvojam. Tā ir ilūzija, ka mēs dzīvojam. Tā šeit viss ir izveidots, lai domātu to, ka mēs šeit dzīvojam, paši pārvaldam dzīvi. Nē. Mēs sākam pārvaldīt dzīvi tikai tad, kad mēs atrodamies šeit un tagad, esošā mirklī. Mēs dzīvojam tādu savu dzīvi, kad mēs saprotam to, ka šī viss ir spēle. Līdz tam brīdim mēs dzīvojam ilūzijā un mūs pārvalda. Es zinu to, ka kāds cilvēks noteikti skatīsies šo te video un sapratīs, par ko es runāju, rezonēs, tas būs jādzird tieši tev. Jo ne tāpat vien tu klausies jau līdz šim brīdim, ne tāpat vien tev bija jādzird tas, ko es šobrīd nododu. Un man nav nekāds scenārijs ierakstīts. Es vienkārši runāju to, ko es izdzīvoju, savu pieredzi, ko es redzu tagad. Un kas apstiprinās manā dzīvē. To, ko es biju jau no bērnības domājis, kā ir šai pasaulē. Tas būs nākamajā video par manu bērnību, pastāstīšu. Un gribu noslēgt šo te video vienkārši ar pateicību par to, ka dzīve mūs svēta. Mums vienkārši ir jāuzticās. Jāuzticās. Un jādzīvo šeit un tagad. Vienkārši dzīvot šeit un tagad, tajā mirklī, tad, kad mēs dzīvojam šeit un tagad, mēs to mirkli kontrolējam, un tajā mirklī mēs varam sajust šo te laimi, to dzīvi. Jo tad, kad mēs domājam par nākotni vai par pagātni, mēs nedzīvojam. Tā ir ilūzija, kad ir kaut kāda nākotne, kad ir kaut kur jāskrien. Tā ir ilūzija. Mēs atgriežamies pie sevis, mēs sajūtam sevi tikai šajā mirklī. Tikai šeit un tagad. Tā kā tālūk. Padalieties pēc tam komentāros, kā jums šī te informācija. Droši padalieties. Un piesakojiet zemāk manam Telegram kanālam vai pievienojieties jau slēgtajā Telegram kanālā, sieviešu slēgtajā kanālā, viena otrai, kur es dalos ar
tehnikām, kas palīdz atgriezties pie sevis, sajust vairāk savu enerģiju, savu spēku, kur sievietes viena otru atbalsta šajā pārmaiņu laikā, kura jūt to, ka viņa ir savādāka nekā citi cilvēki, ka vecā versija mirst un jaunā tikai realizējās. Es aicinu tevi, ja tu jūti to, ka šis arī ir pārmaiņu laiks tavā dzīvē, un tev pietrūkst cilvēku apkārt, kuri tevi saprot. Jo es pati esmu bijusi tādā dzīves periodā, kur mani nesaprot, un nav šis te atbalsts. Tāpēc, ja tu sajūti, tad pievienojies slēgtajā Telegram kanālā viena otrai. Vai vienkārši piesako manam Telegram kanālam, kas ir pieejams visiem. Es apķeru jūs un tiekamies citos video. Atā!